tindaru dāmu, bet iekšā tad vajadzētu ienākt visiem, kam vārdi sākās ar burtu J, J, J. Jūris, Jānis, Jolanta, Justīne. Mēs tagad savukārt panāksim. Un jums jāizveido savus aplis ap šo koku. Jāņi nāk. Visi Jāņi, Justīnes, Jēkabs. Jēkabs, piemēram, ir. Ar kausu var nākt? To kausu var kaut kur novikt. Saplīsīs. Jā. Tos desmitrīkstam šādi, mums jāiet lieli aplīdzi. Mēs dandaru, visi jebūrta īpašnieki paliek vidū. Varbūt visi vai Jēkabs zina, kā viņu sauc. Jā. Jolanta. Arī Jolanta. Man vienīgi baidz, ka šitas te Jā, mēs esam aplī, un jūs esat mazā aplī. Bet drīkst neiet vēl arī tādi, kuri jūtās, kam otrais vārds. Labi, un kam uzvārds arī jūs jeb. Johansoni visi. Jo, droši tur aplī. Dindaru, dandaru, ozoli. Kāds mums ir augstums? Tā ir Anna! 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 Tā